Viņas dzīve ir viņas darbs ir teātris un bērni aktieri, prasmi ieraudzīt, saskatīt un radīt viņai piemīt jau no bērnības, kad režisors pienākumus sākas pildīt 15 gadu vecumā. Kuldīzniece Gunta Krauze ir cilvēks ar neierobežotām radošām spējām, iestudētas neskaitāmas izrādes un caur viņas rokām dzīvē palaisti daudz jaunie mākslinieki. Šogad viņas vadītā Kuldīgas novad bērnu un jauniešu centra teātra studijas svin savu 40 gadu jubileju. Par režisoru Kuldīznieci Guntu Krauzi un viņas aktieriem skaties raidījumu ciklā Latvijas stāsti sestdien 9. aprīlī 2021:30.